Re, viss ēters ir te! Piektdienas rīta panorāmas muzikālā pusstunda turpinās un ar lielu prieku piesaka mūsu nākamos viesus, pie kuriem jau devies arī kolēģis Gusts. Es pati Ogres muzikas skolā esmu beigusi akardiona klasi un vienmēr arī sekoju līdzi, kā iet brīnišķīgai Ksenijai Sidorovai. Un Gust, es pieļauju, ka tu mūs šodien iepriecināsi. Jā, paldies, Ines, redz, kā es nezināju par tavām akordeonistes gaitām. Tev te bija jābūt, nevis man, bet nu, arī darīšu visu, ko varu. Jo tiešām, kas gan var iedot lielāku dzīves prieka dzirkstiene cilvēki, kuri paši ar tādu rafeltītu un gatavi tajā dalīties, un ja vēl tas notiek universālajā mūzikas valodā ar akordeoniem. Un tieši ar to mēs turpināsim, jo saldu seniori akordeonisti, kas apvienojušies ansamblī Akords, pie mums šeit ir. Labrīt, labrīt! Labrīt! Noteikti paveicāšu, rīts ir vispār jūsu laiks. Varbūt, ka jums vakarā labāk. Daži mūziķi sūdzas, ko tik agri jābrauc un tik agri jāspēlē. Nē, tas mums gan netraucē braukt tik agri. Mēs esam gatavi braukt uz televīziju. Noskaņojušies. Iepazīstiniet īsumā ar sevi par ansambli Akords. Kad jūs sanācāt kopā, jūs tamēr laikam bijāt tas vilcējspēks, ja magnēts es tā jaušu, kas pulcināja ap sevi. Nu, sākumā jau bija arī cits vadītājs, bet pēc tam viss mainās, kā saka, dzīvē. Mēs pastāvējam 11. gadu un muzicējam no sirds ar atdevi, tāpēc arī acīm redzot, mēs varam tik ilgi turēties. Un mūsu repertuārā ir dažāda mūzika no franču, vācu, protams, latviešu, vinteres un tā tālāk, tāpēc mums arī ļoti dažāds repertuārs. Esam ierakstījuši vienu disku, otru un trešo un tagad strādām jau pie ceturtā. Paskat, 1, 2, 3, 4 diski jau, un nu, tas ir arī tādu kvalitatīvu sastāvu sapulcināt. No senioriem izveidot ansambli, triecienu ansambli Akords, es pat atļaušu uzreiz pateikt. Paldies. Tu, kur to resursu var dabūt? Visi tiešām vietēji, jums ir kaut kāda saldus akordeonistu biedrība, kas nodrošina tos resursus. Bet brīnos, no kurienes pasmelt? Nu, mums ļoti palīdz tiks centris, saldus pašvaldība ar atbalstu. Mm. Šeit noteikti jāpiebilst, ka mēs nedrīkstam ignorēt kungus, kas spēlēs arī sitam instruments un basu. Jā, tā kā, nē, tā kā personiski es runāju par akordioniem primāri. Bet jā, par to vidējo, varbūt vai maksimālo pat vecumu akordā. No seniori tomēr jūs esat, bet tā nemaz nepateiksi. Paldies. Ļoti žiparīgi, bet kā ir ar kā tiem gadiem, ja drīkst teikt par to? Nu, tā, konkrēti katram nepatīkšu, bet vidējas gadu vecums mēs vakar tā parēķinājām 74 un plus. Jaunākais dalībnieks 63 un vecākais dalībnieks, kas, diemžēl, šodien nevarēja atbraukt. Tas ir mūsu skolotājs Ļebeģevs Aleksandrs no Liepājas akordeonists, kas mums arī aranžē brīžiem un repertāru veido. Viņam ir 89. Varani, varani. Te tiešām būtu cepuri uzreiz noņemtu. Pašlaik var tikai paklanīties. Paldies. Kā ar to publiku, ko jums izdodas aizraut? Tā publika ir krietni jaunāka, es pieļauju, vai nedaudz jaunāka, diez vai jau tikai savai pauzē spēlēt? Ziniet, tā publika tādi, kādi mēs esam, tādai publika arī, kas saka, mēs spēlējam. Mm. Tā varētu teikt, jo tāpēc, ka jauniem jau varbūt cits intereses, bet arī jauniem, protams, patiek akardienu, jo viņiem atmiņās, ka tur vectētiņš spēlēs, vai mamma, vai tēta spēlēs, un tad mēs gribam dzirdēt to akardienu mūziku. Tas pārlaicīgs instruments. Ko šorīt dzirdēsim īsumā? Kas jums ir sagatavots pūriņā? Šodien mums ir slovēņu tautas melodija Nangolici. Skan jau tagad interesanti, bet lūdzu, lai skan mūzika.